Es neesmu izmeklēšanas iestāde. Es varu rīkoties atbilstoši tam, ko norāda šobrīd normatīvi, un esmu arī aicinājis izvērtēt visu amatpersonu, vēlreiz norādu atbildību. Gan valsts kancelējas, gan tajā strādājošo cilvēku atbildību, tas ietver arī biroju un gan vadības līmenī, gan arī darbinieku līmenī. Šādi ministru prezidenta Evika Siliņa no Jaunās vienotības raksturoja pašas izveidotās dienesta pārbaudes komisijas uzdevumus dienā, kad valsts kontrole publicē revīzijas ziņojumu par speciālo lidojumu izmantošanu viņas priekšteča Krišāņa Kariņa komandējumos. Uz pārbaudes laiku uzreiz tika atsādināts toreizējais valsts kancelejas direktors Jānis Cickovskis. Tomēr, kā izrādījās tagad, komisija, kuras sastāvā bija iekļauta arī Siliņas parlamentārā sekretāra Dace Kļaviņa, neviena premjera biroja darbinieku atbildību nav saskatījusi. Cickovskis jau iepriekš publiskajā telpā pauda, ka vērsies tiesībsargājošajās iestādēs par mēģinājumiem viņu ietekmēt laikā, kad valsts kancelejas sniedz paskaidrojumus valsts kontrolē. Viena no ietekmētājām esot bijusi Kļaviņa, ko pati gan noliec. Komisijas vadītājs bija Tieslietu ministrijas parlamentārais sekretārs Mihails Papsujevičs, kurš apgalvo, nekāda politiska spiediena uz komisijas darbu neesot bijis. Komisija secināja, tolaik lemt par līgumreizu izmantošanu premjera komandējumiem neesot bijis juridiski neadekvāts viedoklis. Pirms mēs kā komisija strādājam tālāk, pirmais, ko mēs vērtējām, vai vispār šādi lidojumi varēja notikt. Mēs neskatījāmies tik detalizēt katru vēl konkrētu lidojumu tajā brīdī, kad mēs tikām galā ar šo jautājumu. Tajā brīdī tas nav šķitis juridiski neadekvāts lēmums, ka tas biznesa klase vai tiem pielīdzinājumi būtu traktējums šādi. Šobrīd, jā, visi šobrīd, es domāju, viennozīmīgi saprot, ka vajag skaidri pateikt, tad jā vai nē, un normatīvai aktā to atrunāt, un tad diskusija par šo tēmu nebūs. Starp komisijas secinājumiem ir tēze, ka valsts kancelējā nav izveidota atbilstoša iekšējās kontroles sistēma. Piemēram, netiek dokumentēts līgumreiz izvēles pamatojums, kas būtu sagaidāma rīcība, ņemot vērā to dārdzību. Vienlaikus komisija neapšaubīja, ka līgumreiz nevis cita lidojuma veida izvēle varētu būt ministru prezidenta biroja kompetencē. Lai gan komisijai dotais uzdevums bija vērtēt pārkāpumu izdarīšanas apstākļus un izvērtēt pārvaldes amatpersonu rīcību, premjera biroja pārstāvju darbībām vērtējums ziņojumā nav atrodams. Tur gan minēts, ka Cickovskim kā ierēdnim saskaņā ar valsts civildienesta likumu bija pienākums atteikties no tādu uzdevumu izpildes, par kuru likumību viņam radās šaubas. Ja komisija konstatēja šādu lietu, tāds patvaļīgs apgalvojums, tad komisijai bija jākonstatē, kura persona ir devuši šo uzdevumu. Un tas ziņojumā nav norādīts. Ja tas bija Kariņš, tad skaidri un gaiši bija jāuzraksta, ka Kariņš deva pretiesisku rīkojumu Cickovskim veikt apmaksu. Ja tas bija kāds no biroja ministra prezidenta amatpersonām, tad tas bija skaidri un gaiši jāuzraksta. Šobrīd ir abstrakti apgalvojumi bez konkrētiem pierādījumiem. Un tas ir arī apstrīdēts viens no argumentiem tiesā iesniedzot šo sūdzību. Cickovskis uzskaita vairākus viņaprāt notikušas procesuālas pārkāpumus komisijas darbā, taču galvenais, ka viņš nepiekrīt pēc būtības, ir, ka ierēdņiem jāatbild par politisku amatpersonu pieņemtajiem lēmumiem. Cickovskis disciplinārā sodu ir pārsūdzējis tiesā, jo grib, lai to atzītu par nepamatotu, taču atgriešanos amatā neprasa. To, vai viņam ir kāds status prokuratūras uzsāktajā un knap izmeklētajā krimināla procesā, bijušais valsts kancelejas direktors nekomentē. Tas gan ir ļoti ticams. Knap de facto apstiprināja, ka abas personas, kurām lietā šobrīd ir tiesības uz aizstāvību, bija nodarbinātas valsts kancelejā. Valsts kancelejas direktora amatu šonedēļ sāka pildīt Raivis Kronbergs, kurš iepriekš ir bijis valsts sekretārs zemkopības un tieslietu ministrijās. Viņš atzīst, ka valsts kancelejā atmosfēra neesot komfortabla, jo vairāki kolēģi ir saņēmuši sodus. Vienlaikus Kronbergs norāda, ka ierēdņiem esot visas iespējas nostāties pret nepamatotām prasībām. Valsts kancelejā ir arī izdevusi smalkas vadlīnijas, neatceros cik gadus atpakaļ, kurās ir noteikts gan politisko cilvēku vai dienestu pildošo amata pienākumu robežas un civildienestu ierēdņu amata pienākumu un noteikumu. Secināt, tad tik vienam vēl vienreiz izlasīt arī šīs vadlīnijas un arī tādās robežās ievērot un strādāt, vai ierēdņi darot kaut ko nelikumīgi vai viņiem kaut ko liek kaut ko tādu darīt, tad mums ir mehānisms, kur par to tu var celt trauksmi. Kronbergs apgalvo, ka šobrīd, kamēr ministru kabineta noteikumos par komandējumiem nebūs konkrēti atrunāta specreizu izmantošana, šādi lidojumi notikt nedrīkst un viņš tādus nepieļaušot. Šovasar gan tika pieņemti iekšējie noteikumi par to, kā tiek organizēta daļa no līgumreisiem, tie, kurus apmaksā no Eiropas Savienības padomes budžeta.
Saskaņā ar noteikumiem, turpmāk valsts kancelēs direktors būs tas, kurš izvērtē premjera biroja iesniegto pamatojumu un saskaņo vai noraida speciālā gaisa transporta līgumreisa izmantošanu valdības vadītāja ceļā uz Eiropadomi vai atpakaļ no tās. Premjera Evika Siliņa uzskata, ka dienesta pārvaldes komisija, kas vēlāk izskatīja arī disciplinā lietu pret Cickovski, bijusi neitrāla un darbu padarījusi labi. Man bija svarīgi, lai arī ierēdniecība nonāk pati pie secinājuma. Tāpēc šajā komisijā bija gan cilvēki no Labklājības ministrijas, Ekonomikas ministrijas, Tieslietu ministrijas valsts sekretārs, kas, manuprāt, ir augstākais šobrīd ierēdnis, kas atbild par tiesiskumu valstī. Nu, tādā, premjera biroja pārstāvis arī bija. Viens premjera biroja pārstāvis, ko gan es vēlreiz atgādinu, varēja būt visi premjera biroja pārstāvi, bet nebija. Un viens tikai no sešiem bija premjera biroja pārstāvis, lai arī varētu nodrošināt tātad šo saikni ar informācijas pieejamību dokumentiem, kāda mums šeit ir. Un viņi visi nosacināja to, ko viņi nosacināja, ka par iepirkumiem un to procesu atbild administratīvais personāls. Tādus likumus paši savulaik ir ierēdniecība arī virzījusi, arī tai skaitā valsts kancelē. Nu, tas ir arī secinājums. Siliņa uzsver, ka disciplinārā lieta esot viena maza daļa no visa stāsta, jo savu izmeklēšanu par Kariņa lidojumiem turpina arī knap, kuram, kā viņa pieļauj, vēl būšot daudz jautājumu.